Rīgas valstspilsētas pašvaldības iestāžu izglītības tīkla pilnveidošanas pasākumi 2026. gadā. Tā saucas šis lēmums, ko pašlaik pieņem Rīgas domes deputāti. Kas slepjas aiz šīs skaisto vārdu virtenes? Kā sāka varas pārstāvji Kirša kungs un Kleinberga kungs, pozitīvas pārmaiņas. Jautājums ir, kam? Meža parka iedzīvotājiem? Protams, jo turpat tiks ņemts kredīts, lai uzceltu jaunu ēku. Bet pārējos rīdziniekus mikrorajonos tiek sagaida skarba realitāte 16 pirmskolas iestāžu slēgšana, bērnu dārzi. Skolu reorganizācijas. Tas ir pazīmes, ar ko var lepoties jauna vienotība un progresīvie. Tiešā veidā pirmskolas iestāžu slēgšana skars apmēram līdz 1000 ģimenes. Plus ģimenes locekļi, plus omītes, omes, radinieki, draugi, plus mīnus multiplicējušais efekts 7000 cilvēku. Kas cietīs no šo politiķu lēmuma, kas tagad tiks pieņemts. Svarīgi arī paskaidrot, ka vara plāno ietaupīt, taču paskaidrojuma raksta pie šī dokumenta nav neviena cipra. Nav skaidri pateikts, cik ietaupīs, cik pedagogi ietaupīs vai iegūs, kādi būs ieguvumi, kā izmantos ēkas. Respektīvi viss tikai aptuveni. Un pilnīgi ar knaibliem tika izvilkta šodien summa, ka aptuveni 3 miljoni. Bet, pieņemot šogad budžetu, tieši 4 miljonus papildus piešķira privātiem bērnu dārziem. Un to finansējums gada sasniedza 40 miljoni eiro. Ja ticēt partijas Jauna vienotība politiķu vārdiem, kuri izskanēja komitejas sēdē, tad harmoniski, etiski un galvenais saulaicīgi tika ieplānota pasākuma bērnu dārzu slēgšanu un skolu ir darīti ar mērķi, lai Rīga nenonāktu pie bankrota procedūras. Tas ir Geikinas kundzes vārdi. Bankrots gaida Rīgu, ja netiks slēgti dārziņi un skolas. Rīdzinieki, iedomājieties, nevis tāpēc, ka tiek pētīti krustojumi par 600 000 eiro. Nevis tāpēc, ka pavairoti vicemēri. Nē. Nevis tāpēc, ka tika izveidoti mākslīgi priekšnieciņa Rīgas investīcijas un turisma aģentūras. Un nevis tāpēc, ka tik stādīti zelta koki, zelta solīši un mīskastes. Rīgas domes koalīcijas politiķi piešķira līdzfinansējumu projektam, kura rezultāts ir procesu plānošana, pilotēšana, monitorings, optimizācija, audits, dokumentācijas sagatavošana, metodika un vadlīnijas. Uzmanību! Enerģētikas aģentūra saņems par to 1 184 249 eiro. Racionāli un saimnieciski vienotība un progresīvie izcili plānoja iepriekšējā domes sēdē un uzstādīja domes laukumā vides objektu par 175 000 eiro, kura bērni guva traumas, viena meitenīte salauza kājas. Šis objekts tagad ir novākts. To saka politiķi, kuri samaksāja grupai 93 uzņēmums pietuvināts par pētījumiem, visnedažādākiem, ļoti plaša kompetences sloks šim uzņēmumam ir 800 000 eiro 4 gadu laikā. Nav korupcijas. Nav. Tas ir saimnieciski un racionāli. Domu laukuma eksperimentu tagad šie politiķi ieplānoja attīstīt arī mikrorajonos, jo grupa 93 lapa jau parādās reklāmas raksts, kā domu laukuma eksperimentu vajag pārnest uz pļāvniekiem. Cīņai pret tukšo telpu. Gaidiet mikrorajoni. Jums progresīva un vienotība jau ieprogrammē 500 000 eiro rekreācijas laukuma būvniecība Džoharda Daiva gatve un 250 000 eiro Ežu ielā. Malači. Tā izmanto rīdzinieku naudu. Tā viņu racionāli un saimnieciski tērē. Jā. Zaļais kurs un zaļā domāšana progresīvu un vienotības politiķu prevalē. Un, protams,
Galvenais, lai gar veloceliņiem podiņos iestādīti koki. Un lai nebankrotētu pašvaldība no šādiem projektiem, vajag slēgt dārziņus un skolas. Tā kā rīdzinieki atcerieties šodienu, šo balsojumu un šos politiķus. Paldies!